šeit var redzēt, kā ir beidzies B fināls. Klasikai ar 33. starta numuru aizbrauc Aldis Miglavs. Viņš, diemžēl, viņam par laimi šajā čupā nav ticis, bet tur stāva 32. starta numuru Jānis Liepānieks. Un ar 32. starta numuru tad Jānis Liepānieks un 33. Aldis Miglavs. Un 4. dalībnieks bija ar 30. numuru Gundis Kalniņš. Diemžēl šeit nepaveicās, jo traktors, braucot atpakaļ gaitā pēc automašīnām, kas bija iestigušas, nedaudz sagāzās un uzkrita uz Jāņa Liepājnieka automašīnas. Bet, jāsaka par laimu, automašīnai nekāda nopietna skāde netika nodarīta. Un šeit mēs redzam tātad firmas Nielsen Rīga atkritumu saimniecības Unimogu, kurš ļoti daudz arī tieši palīdzēja sacensību laikā, gan šķūrējot trasi, gan palīdzot novākt kritušos.